11 km no Aknīstes atrodas Gārsenes pagasts. Senākās Gārsenes robežas sakrita ar Muižas novadu, ko vāciski dēvēja Gārsen, lietuviski Gašvine. Tas nozīmē vietu, kur aug gāršas. Gārsenes pagasts līdz 1949. gadam atradās Ilūkstes apriņķī, kad 1952. gadā tas ietilpa Daugavpils novadā, taču gadu vēlāk tas atradās Aknīstes rajonā. Bet ar 1967. gada Latvijas PSR augstākās padomes prezidija dekrētu tas tika pievienots Jēkabpils rajonam. Gārsenes pagasts ir ievērojams ar 1856. gadā celtu neogotikas stilā Gārsenes pili. Sākumā uzcelta pils divstāvīgā daļa, bet otrs zemākais spārns uzcelts 1885. gadā. Gārsenes pils teritorijā ir uzbūvēta strūklaka, kas priecē apmeklētājus šodien. Tāpat arī pie ieejas sagaida Pētera Kulitāna piemineklis. Pēteris Kulitāns bija rīcības komitejas biedrs revolucionārajiem 1905. gada mītiņiem Gārsenē. Viņš nepieļāva uzlaust spirta dedzinātavu un izdalīt spirtu iedzīvotājiem, līdz ar to arī izglāba gārseniešus no neapdomātas rīcības. Ieejot pilī, mūs sagaida telpa ar daudzām fotogrāfijām. Atcerieties tikai vienu šo personu. 83. gadā baroni šeit pirka zemi un tad mantoja no paudzes uz paudzi. Tā kā mūsu Gārsenes vārds saistās ar šo baronu dzimtas vārdu. Netālu no Gārsenes pils stāv vecās Muižas magazīnes klēts, kurā agrāk bija ierīkots kultūras nams, jo Gārsenē agrāk sava kultūras nama nebija. Tagad šajā klētī notiek dažādas izstādes, piemēram, gleznotājas Intas Jakovļevas darbu izstāde. Vai radošās rezidentes gleznas.
Mūsdienās pils durvis ir atvērtas ne tikai ziņkārīgajiem apmeklētājiem, kuri vēlas ieklausīties muzeja darbinieka aizraujošajā stāstījumā. Tā piedāvā arī iespēju nakšņot vēsturiskā gaisotnē, gluži kā pasakā. Kad mēs ieradāmies, pils telpās valdīja īpaša svētku aura, jo tur notikušas bija kāzas. Vēl viens apliecinājums tam, ka šī vieta joprojām dzīvo un elpo ar cilvēku stāstiem. Par Gārsenes kultūras namu es jau izklāstīju šajā video. Tādēļ neaizmirsti pierakstīties un spiedīkšķi uz augšu. Gārsenes skola atradusies nelielā koka namiņā, kur notikusi arī pagasta tiesas darbība. Skolu nodedzinājis kāds muižas klaušnieks par tiesas piespriesto sodu. Dedzinātājs 27. septembrī tiesāts, un tam piespriestas 6000 rīkstes. Pēc 2 gadiem tā tika atjaunota, un 1862. gadā tā tika pārvietota uz baznīcas skrogu. 1878. gadā pagasta sabiedrība ar muižas līdzdalību uzcēlusi jaunu mūru 2-stāvu skolas namu, ko tā laika uzraudzības iestādes atzinušas par labāko ne tikai Ilūgstes, bet arī kaimiņu apriņķos. Taču 1937. gadā Gārsenes pagasta padome nolēmusi ierīkot skolu Gārsenes pilī, jo tā izrādījusies par šauru. Vēl vienu posmu skolas laiku. Tātad līdz 20. gadam saimniekoja baroni, tad pārgāja pašvaldības īpašumā, laiku kaut kam izmantots, bet tad 37. gadā nolēma un 1939. gadā jau ir pielāgots skolai. 1940. gadā tā laika Latvijas prezidents apmeklēja Gārsenes pamatskolu un iestādīja ozolu. Gārsenes pamatskola eksistēja līdz 2015. gadam. Mūsdienās skolēni dodas uz tuvāko skolu, un tā ir Aknīstes vidusskola. Viena no senākajām celtnēm Gārsenē ir baznīca, kas līdz mūsdienām ir saglabājusi savu autentiskumu. Pie baznīcas atrodas kapi, kuros atrodas arī baronu von Budbergu kapa vietas. Netālu no pils atrodas Gārsenes muižas dzirnavas un slūžas. Tās ierīkotas 18. gadsimtā vai pat ātrāk. Dzirnavas darbojās līdz 1960. gadam. Vēlāk tās tika izmantotas kolhoza galdnieku darbnīcai un talcinieku kopmītnēm. 90. gados Gārsenē sāka darboties Gārsenes HES. Paldies, ka biji kopā līdz pašām beigām!